jūs piebiedrojaties. Piebiedrojaties un izsakat savu viedokli. Tas šobrīd mums visiem ir vissvarīgākais – izteikt savu viedokli. Un es daudz gadus savam kolektīvam esmu mācījis vienu ļoti svarīgu lietu. Pieņem lēmumus un dari tā, kā tu vēlētos, lai dara tev, tavam tuvākam, tavam mīļajam. Vistrakākais ir tas, ka tā cilvēka daba ir iekārtota tik saudzīgi, ka viss tiek ļoti ātri aizmirsts. Būt cilvēkam, tas nozīmē arī būt atbildīgam, tāpēc esi cilvēks un esi atbildīgs. Es gribu, lai citi atmostās un redz, ka viņiem tiek lieta vaniļas mērce, lai viņus vienkārši apklusinātu. Brālim, māsam, bērnam, un ja tu būsi darījis šādi, neviena prokuratūra, neviens advokāts tev un sabiedrību nenosodīs. Tas būs pieņemtais lēmums cilvēku labā. Un ja es mainos, mainās mana ģimene, mana valdība, mana Latvija. Brīvība ir atbildība. Jā, man sauc Jānis, nodarbojos ar savu biznesu. Es vienkārši gāju vakar garām šai pašai nelēmīgajai Maksimai. Mēs nesakam taisnību tad, kad tas ir izdevīgi. Mēs sakam taisnību vienmēr. Ja tu pats neesi atbildīgs, kā tu vari sagaidīt, lai kāds cits ir atbildīgs? Atbildība, man liekas, ir tāds audzināšanas veids, kas būtu jāzina visiem. Viņi būtu jāmāc vecākiem, vecākiem būtu jāmāc bērniem, vecākiem tāpatās arī balsīriem būtu jāmāc pilsoņiem, draugiem jāmāc draugus un tā tālāk. Un, ja mēs runājam par sabiedriskiem, atsakot, notikumiem, tad tā atmiņa vispār ir ļoti īsa. Un tas ir tas, kāpēc attiecīgas tā kā, personas var tā kā, losīties uz nebēdu, uz mūsu rēķinu. Nelabojam un sagatavot neko. Neko ņirdzību. Nē, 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 es vienkārši beidzētu pasakot, bez gribas, kad mums laikā. Если ты хочешь перемены, то будь сам этой перемены. Nav jēdzina slinkums, jo slinkums ir slinība. Vairākas lietas, es domāju, ka vairākas lietas jādara. Pirmā ir jānotic sev, cilvēkiem ir jānotic sev. Kādā valstī tu gribētu dzīvot? Tolerantā, brīvā, demokrātikā. Bez korupcijas. Tu vari pieņemt lēmumus un būt iespēju palīdzēt simtiem cietušo bojā gājušo ģimenēm. Tā ir atbildība sabiedrības priekšā. Cilvēks pie grūtībām vai pie kaut kādām nebūšanām kaut kur parasti nolien. Tas ir, var teikt, tipiskais latviets vai netipiskais latviets. Nu, viss, kas te ir noticis, ir tāpēc, ka te ir korupcija, te ir zakšana un te ir melošana. Un tas ir vienreiz, vienreiz pa visiem laikiem. Ir jābeidz. Kā tev liekas, kas būtu jādara? Lielākajai nostājai uz savu viedokli jābūt ir. Un jāpārstāj, tagad diezgan tāds slavens teiciens, būt aitai. Kur tu atrodies? Izklepojies. Kāpēc tu tur atrodies? Nu, tas, ka tu man paprasīvi, es esmu gatavs atnākt kaut ko pateikt. Un es saku jā. Domāt līdz tam, kāda informācija tev baro, tam, ko tu dari vai nedari. Es atbildīgs par to, ko tu dari vai tu nedari. Es atbildīgs, jo tevai atbildībai ir spēks. Un tagad pasaka nevis lieliem, bet normāliem cilvēkiem. Es tikai pieaugušie. Jā. Atbildība, tā ir savstarpējās sadarbības un uzticības pamats. Beidzot, tad liekam tam vergu dienām krustu pāri. Jā. Man ir bērni, divi. Ja tu sevi necieni, tad arī citi tev necienīs. Ja tu sevi netici, citi tev neticēs. Mēs atkāvējām no kungu un prasījām, kas un kā. Un viņš mums teica, nu ko tad es, ko tad es varu izdarīt? Un mums bija uzreiz pretī tā kā arguments, nu bet kurš tad cits? Kurš tad cits vēl darīsim, ja mēs? Normāli jūties tur. Nebūt vienaldzīgam un būt rādīgi piemēru cilvēkiem. Manā dzīvē tā sākās. Šī atbildība ar nelielu kaķēnu, kas ņaudēja pie loga, un es viņu paņēmu no ielas, un es esmu priecīga, un es esmu atbildīga šodien par viņu. Esi atbildīgs pilnīgi par visu, ko tu dari. Tas ir tik vienkārši. Vienkārši esi atbildīgs. Ar ko tas sākās manā atbildība? Esi atbildīgs. Seko līdz tam, kas notiek no valstī. Esi atbildīgs. Dēļ sevis, dēļ bērniem, dēļ mākotnes. Es arī strādāju apkalpošanas sfērā, un es esmu atbildīga par visiem, kas ienāk pie manis. Par visiem, kurus es satieku, es esmu atbildīga arī
par jebkuru cilvēku, ko es satieku ikdienā. Ir aktīvi kaut kas jāsāk darīt, nevis tikai internetā jāsēž un jāspiež laiku. To, ko tu sēsi, to tu pļausi. Un es vēl varu paturpināt, kas ir visaptvarošs teikums, ka atbildība it kā ir liekas plašs jēdziens, bet tai pašā laikā tas ir tas, kas ar tevi aplīp ikdienā, kā Artis teica, ka tu ej pielu un viss, ko tu dari, tas veido tevi kā cilvēku, tava attieksme un viss tas kopā. Atbildība, manuprāt, ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga lieta, tā ir cieņas lieta, principā. Esi atbildīgs, jo kurš cits? Tā ir vienkārši cieņa pret citiem un pret sevi galvenokārt. Kad viss sākās ar vienu jēdzinu, vesels cilvēks, vesela valsts. Nē, nav kārtība. Vienu dienu es paņemšu un nosmakšu. Tad jau man būs pensijas vecums. Nē, es gribu tagad, lai mainās kaut kas. Tagad, šodien. Ja es kaut ko daru, tad es to daru līdz galam. Nabadzība nav makos. Nabadzība var būt tikai galvās. Ir jābūt atbildīgam, sākot no sevis. Un tikai tu pats, sākot no sevis, var pavēlēt pārējos līdzi. Un tas, ko es saku, es atbildīgs pirms pret sevi. Un tad sāc mācīt pārējiem, un ja tu var parādīt kādu kļūdu, un ja mēs to visu kopā varam izdarīt, tas ir labi. Bet es atbildīgs, sākot no sevis. Mē možam astāci liba ravnodušnimi k etamu, ja stremīts at etamu, liba mē možam priņāts kakoļlibu učasti v tom, štobi eto izmīt. Kāpēc tā notiek? Kāpēc tā notiek? Kāpēc man tur ir pretīgi iet iekšā? Ar Maksim ir pa maz. Mums vajadzētu sākt iesāt vairākas iepriekšējos premjērus. Mums vajadzētu tiesāt tos, kas izzag šo valsti, lai cilvēkiem nav izejas, bet braukt prom. Nu, pirmkārt jau nav jāstāv malā. Vienkārši seko līdz un apzināti izdara izvēli.